Lai arī par ļoti uzskrūvētu cenu, līdz apkuras sezonai Latvijā tomēr varētu būt iepludināta gāze apjomā, kas, izpildoties arī citiem nosacījumiem, ļautu pārziemot. Taču Krievijas sāktā kara apstākļos cita un vēl neatrisināta problēma ir tā, ka par šīs gāzes nogādāšanu līdz adresātiem Latvijā atbild uzņēmums, kura lielākais akcionārs pastarpināti ir Krievijas energokompānija Gazprom. Pirms vairākiem gadiem, izbeidzot Krievijas gāzes monopolu, galveno uzmanību pievērsa lielo cauruļvadu un Inčukalnu pazemeskrātuves neatkarībai. Taču mazie cauruļvadi, jeb gāzes sadales sistēma, tā arī palika bijušā monopolista Latvijas gāze paspārnē. Jau no pagājušajā gada, kad sākās Krievijas apzināt gāzes piegāžu ierobežošana Eiropā, cenu audzēšana, mēs jau redzējām to, ka Latvijas gāze jau nekur nemeklēja alternatīvas avotas, tas būtu pilnībā pretrunā strādāt pret saviem akcionāriem. Enerģētikas konsultants uzskata, ka uz Latvijas gāzi nevar paļauties Gazprom dēļ. Tādēļ tās ietekme uz gāzes sadali Latvijā ir riskanta. Kas notika Eiropā ar Nord Stream vadu? Gazprom mierīgi varēja paziņot, kad viņam pietrūkst detaļa turbīna kaut kādam Nord Stream posmam vai jebkuram citam infrastruktūras posmam, un mēs vairs jums nevaram apgādāt gāzi. Pietiktu pāris spiediena samazināšanas stacijās šādu veidu arī darbību veikt un paziņot, kad esošās iekārtas nestrādā. Mums nav jaunas sankcijas, to neļauj mums nodrošināt, un to ir iespējams teorētiski izdarīt arī attiecībā uz piegādēm Latvenergo. Gāzes sadali nodrošina Latvijas gāzes meitas uzņēmums GASO, kuram ir tie paši īpašnieki. Gazprom, ITERA Latvija, Luksemburgas investīcija fonds Margarita un Vācijas Uniper Rūrgās. Nozīmīgos jautājumos balsu pārsvaru Gazprom nodrošina kopā ar ITERU, kuras īpašnieki ir Rosņeft un Jūris Savīckis. Viņiem ir 6 no 11 balsīm Latvijas gāzes un GASO padomēs, kuru priekšsēž ir augsta līmeņa Gazprom darbinieki. Vai gāzes sadales operators GASO tiešām ir neatkarīgs un netiek ietekmēts no Latvijas gāzes puses? To katru gadu pārbauda sabiedrisko pakalpojumu regulators. Un līdz šim, uz papīra, viss bijis labi. Jā. Šāda pārliecība mums radās iepazīstoties gan ar viņu iesniegtajiem dokumentiem, pieprasot tātad papildus informāciju, gan arī auditora atzinumu. Vai tur kaut kādas neformālas citas veida saites, kuras mēs nevaram, teiksim, izzināt no šiem te pārskatiem vai arī kaut kādiem valdes padomju sēžu protokoliem un šiem te nolikumiem. Nu, tur, diemžēl, komentēt tad nevarēšu. Tiesa, šovasar Latvijas gāzē būtiski mainījās spēku samērs. Jūnijā Saeimas vairākums nobalsoja, ka Krievijas un Baltkrievijas uzņēmumiem nedrīkst būt būtiska līdzdalība nacionālai drošībai nozīmīgās kapitāla sabiedrībās. Attiecīgi šādi akcionāri zaudē balsstiesības arī Latvijas gāzē. Tie riski bija vienkārši acīm redzami. Mēs nevaram pieļaut, ka jebkas no Krievijas vai Baltkrievijas jebkādā veidā varētu ietekmēt mūsu enerģētisko drošību, piemēram, izmantojot kaut kādas tur akcijas vai kapitāla daļas vai balsstiesības mūsu strateģiskajos uzņēmumos. Saimā pieņemtos grozījumus rakstīja ekonomikas ministrijā, kur tos attiecībā uz Latvijas gāzi tulko sekojoši. Uz Gazprom un ITERU attiecas nacionāla drošība nozīmīgā likuma noteiktie ierobežojumi par to, ka viņai tiek liektas balsstiesības un piedalīšanās akcionāru sapulcēs. Tātad Latvijas gāzes akcionāru sapulcēs, jo caur šo uzņēmumu tiek realizēta šī te ietekme. Tas nozīmē, ka Latvijas gāzē vairākums balsu tagad ir fondam Margarita un Uniper. Iespējams, tas ļāvis pēdējos mēnešos iekustināt jautājumu par sadales sistēmas operatoru GASO pilnīgu nodalīšanu no Latvijas gāzes, ko jau pirms vairākiem gadiem nesekmīgi piedāvāja akcionārs Margarita. Tomēr Latvijas gāze citādāk nekā ekonomikas ministrija interpretē pēdējās izmaiņas Nacionālās drošības likumā. Latvijas gāze ļāvusi Gazprom piedalīties akcionāru sapulcēs. Bet jautājumā par reorganizāciju Gazprom nebalsoja, zināms de facto. ITERA Latvija gan akcionāru sapulcēs nepiedalījās. Mūsuprāt, un to arī mēs esam izteikuši akcionāru sapulcē, šobrīd uz šo reģistrējot Gazprom akcionāru tiesības, arī par piedalīšanos tikai akcionāru sapulcē, ir pārkāpts likums. Kā var izsecināt no Latvijas gāzes statūtiem, Gazprom pielaišana akcionāru sapulcēm potenciāli var traucēt gāzes sadales uzņēmuma nodalīšanu.
jo par reorganizāciju būs jānobalso 85% no sapulcē pārstāvētajiem akcionāriem. Ja Gazprom vēlēsies pasākumu sabotēt, tad balsu var nepietikt. Ekonomikas ministri apliecina, ka ar uzņēmumu vadību runās par pareizu likumu interpretāciju. Proti, ka Gazprom jātur pa gabalu no akcionāru sapulcē. Ja tomēr šis kaut kādā veidā tomēr Latvijas gāzes valde nepiekritīs mūsu redzējumam un kaut kādā veidā reģistrēt šos Gazprom vai ITERA akcionāru tiesības un piedaloties, un šīs piedalīšanās radīs kaut kādus šķēršļus reorganizācijas turpināšanai, mēs izmantosim visu likumiskos instrumentus, lai tomēr realizētu šo reorganizāciju. Latvijas gāzē interviju par sadales uzņēmuma GASO nodalīšanu atteica, pamatojot, ka šos jautājumus var komentēt tikai vadītājs Aigars Kalvītis, bet viņš ir atvaļinājumā. Telefona sarunai piekrita viens no Latvijas gāzes akcionāriem Savīckis, bet plaši apspries Saeimas lēmumu liekt ITERA izmantot balsstiesības viņš negribēja. Vai tas nāk par labu Latvijas tautsaimniecībai kopumā? Tas, protams, tāds jautājums sarežģīts. Bet politiski pieņemts lēmums. Bet ITERA, es saprotu, arī nepiedalās, vai ne? Akcionāri sapulcēs. Mēs tā turamies, tāpēc, ka šo tiek. Tā gāzes vadības interpretācija, jūsuprāt, ir pareiza, ļaujot Gazpromam piedalīties? Nu, kā viņš to pasaka, es atbalstu, kā darbojās Latvijas gāzes vadība. Savīckis uzskata, ka Latvijas gāzes rietumu akcionāru vēlme nodalīt sadales uzņēmumu no gāzes tirgotāja ir saistām ar interesi pēc iespējas izdevīgāk pārdot savus ieguldījumus un Latviju pamest.